Re, viss ēters ir te! Stabiņu epopeja Rīgas ielās nebeidzas. Sociālos tīklus aplidojuši attēli, kur redzams velojoslu norobežojoša barjera ierīkota tieši uz kanalizācijas lūkas. Šovasar daudzās Rīgas apkaimēs satiksmes drošība bija paredzēts uzlabot ar norobežojošiem stabiņiem, kas pilsētniekos raizījuši neizpratni. Centra ielās stabiņi traucēja operatīvajam transportam. Pārdaugavā bija izveidojusies situācija, ka stabiņu dēļ sabiedriskais transports nevarēja veikt pagriezienu pa kreisi, taču tur kļūda jau labota un stabiņi aizvākti. Pret šādiem satiksmi ierobežojošiem risinājumiem iebilst arī daudzi uzņēmēji, kas nevar nodrošināt savas piegādes. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis šodien intervijā Latvijas radio uzsvēra, ka jebkuras izmaiņas pilsētvidē prasa laiku pierašanai. Es pilnīgi pieļauju, ka mums būs jāpārvērtē vairāk projekta, skaitā arī Bruņinieku iela šis posms. Tikai es noteikti būtu pret to, ka mēs vienu dienu uzstādam, tad nākamajā dienā raujam nos. Es domāju, tomēr ir vajadzīgs kaut kāds laika periods, lai izvērtētu. Vai tiešām šo iebildumu ir tā kā pirmajā brīdī liekas, varbūt pēc kāda laika, jo liekas, ka īstenībā nekas sliktāk nepaliek, varbūt pat tieši otrādi paliek labāk, jo parādās jauni klienti, kur līdz šim šajā ielā nav bijuši, kur piemēram velospēdi pa šo ielu nekad nav braukuši. Tā kā dosim vēl nedaudz laiku un es esmu atvērts šim diskusijām. Jau stāstījām, ka Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde atzinusi stabiņus uz Tērbatas ielas bruģa nedrīkstēja likt, jo tie neatgriezeniski sabojājuši vēsturisko segumu un tas būs jāmaina. Tikmēr pilsētniekus negatīvi pārsteidzis vēl kāds risinājums, par kuru gan Rīgas mērs izteicies, tā esot bijusi privāta iniciatīva. Elizabetes ielā velojoslu norobežojošā barjera traucē atvērta kanalizācijas lūku.